iedzinieniem, Katrīne? Pie kā? Alisa, kāda tur būs? Kāds tavs favorite animal? Purple animal. Mums būs jāmeklē, Alisa, par tev. Meklēsi? Bet tur varbūt būs tikai grey elefants. Varbūt arī nebūs elefants. Varbūt būs zirtiņš. Alisa šorīt prasa Katrīne, kur tu sēdēsi zirtiņā? Zirtiņš tā īs, top, top, top. Top, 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 jā. Jā, mēs braucam, bet braucam jau te pat. Redzi jau rupsi? Jā. Dzīvnieciņi tak jau gaida. Alisīte, tevi gaida pārpūt dzīvnieciņi. Ko tu gribi redzēt? Purple zirdziņu? Jā. Kā tu domā, būs tu purple zirdziņu? Jā. Būs purple zirdziņu? Izskatīties kā unikorni, ne? Jā. Nu, baigi. Nu, kur mēs? Es jau esam klāt. Esam klāt. Nu, kas tie tādi ir par dzīvnieciņiem? Ko? Papagālīši kur? Tu nav papagālīši? Nu, kas tas ir? Kas tas ir, Katrīnī? Kas tas ir? Činģer viņu sauc. Činģer. Činģer, kur ir pārskatnīs, tas ir pārs. Jā. Pārskatnīs, tu man. Paskatieties, kā tu jau būtu vietīt. Uvidieties mīs, kuriem. Paskatieties, kā tu jau būtu vietīt. Kādus viņam ausi. Redzi, jā? Man līlas kakas, Alisa, paskatīja. No, grupas ir šī. Nu, kas ir šitas? Katrīne, kas ir šitas? Alisa, kas ir šitas par dzīvnieciņu, Alisa? Kas tas ir par dzīvnieciņu?
tikai kaziņa. Kaziņa ar radiņiem. Paskaties, kā bija kaziņa ar radiņiem. Kaziņa iedusmīgi paliek viņa ar radiņiem, iebakstīt var bumsam, iebakstīt dupčukā. Lietu kaut kaut kāda priekšā ir. Tā jūs tik vienasēt un ragu palīdīt, redzi? Pakūmi aki. Ko tu tur viņā dod, Katrīne? Ko tu dod viņām, Katrīne? Puķītes? Bet viņas jau neēd puķītes. Grib pateikt tev čau? Jā. We heard the sirens, but we kept our heads in the sand. And now we're back. Ko jūs darat? Ko jūs darat? Alisī, ko tu dari? Tā ir tava draudzene? Jā. Edzālīti, jā. Lati manu. Nu, viņa tev teiks tagad paldies. Kas tas tāds ir, Alise? Raksis? Katrīna, kas tas ir? Raksis?
Aiziņš tev pateica paldies par zālīti. Tagad iesim skatīties zirdziņu. Nē, viņš vienkārši čuč. Parādīt zirdziņu tev? Patīk barot? Alise, patīk barot? Jā. Nu, kas tur mums iet? Kas tur mums iet? Žēl, ka lietus nav, jā? Kur jūs dabūjāt lietus sargus? Meitenes? Veikalā? Patīk? Alise, tev patīk? Come on.